Vēl Andis Grīvi ir pie manis ciemos. Čau, Andi! Čau, Magnus, labvakar! Burvīgs prieks, liels prieks patiesībā tevi redzēt vaigā. Man šeit līdz šim dzīvē mūsu ceļi nav krustojušies. Tikai vienu reizi, pavisam nesen. Jā, tas bija interesanti. Andis bija raust tolietas durvis. Pats labākais veids, kā iepazīties. Jā, liec mani mierā, es taču tās tolietēju. Aizņemts. Bet ne, viss kārtībā. Es ļaunu prātu netur. Ne, es iztraucēju neko no tā, ko es tur darīju. Tas dar klau. Andi, cik daudz tu zini par labdarības maratonu dod 5 par šogadu? Specifiski. Nu, tieši tik daudz, cik es esmu lasījis un dzirdējis pēdējā laikā. Jūs runājam par visu to, kas un kā. Nu, es zinu, ka mēs runājam par cilvēcīgām beigām. Jā, vai tavā ģimenē ir bijis, vai tev tuviem cilvēkam ir bijis kāds, kas ir nokļūst paliatīvajā aprūpē? Man ir tā laime tāda bijusi, ka nē. Man nav bijis saskarsme ar to personīgi. Jā, man tā, ja man uzdod šādi jautājumi, es visdrīzāk atbildētu tāpat. Man būtu ļoti ilgi jādomā, vai man kāds no tuvajiem cilvēkiem tur ir bijis, un nu, cik man zināms nav. Un šis maratons lielā mērā arī domāts arī tādiem kā mēs, kuriem tas nav nekad bijis tuvumā, lai mēs saprastu, kāpēc par to svarīgi ir runāt. Nu, mēs nekad paši nevaram zināt, kāds notiks un kādā jā, tas būs tā kā svarīgi, tas ir neapšaubām. Un jā. Tā ir pamatīga lieta. Iedomājies 5 eiro, tā ir viena specializētās pārtikas reize neārstējami slimiem cilvēkiem, kuri ir nokļuvuši paliatīvajā aprūpē un paši nespēja patērēt pārtiku. Tas ir tas, par ko cilvēki šajā gadā, es ceru, ka saprot, par ko viņi ziedo. Nu, skaidrs, ka ļoti daudziem vēl ir vajadzīgs tas tāds maz drusciņi grūdiens un spēriens, iespējams, lai arī dotos uz to dot 5.lv mājaslapu. Klau... Es tieši tāpēc arī ļoti priecājos par to, ka jūs to darat, ka tas spēriens ir ārkārtīgi nepieciešams, jo, piemēram, es ikdienā par šīm lietām nedomāju, jo man nav tā saskarsme, un es ārkārtīgi priecājos, ka es varu piedalīties šī te jūsu rīkotajā akcijā, kas dod to spērienu daudziem cilvēkiem, tādiem kā man. Tas tiesa. Klau, runājot par dzīvi, nu, šī maratona laikā mēs daudz un bieži un dikti teiksim par to, ka nu, jā, ir sākums, ir gals, vienā mirklī mēs visi nomirsim. Tas ir fakts. Tu, nu, jā, to no tā izbēgt nevarēs. Klau, dzīves laikā, viena lieta, par ko tu esi daudz domājis iespējams, ko tu vēl neesi izdarījis? Kas tas būtu tas, ko tu gribētu izdarīt? Ko tu gribētu paspēt izdarīt līdz lielajam finālam? Jā, šitie būs tie īstie jautājumi. Nākamajā nakts viens var lēnā garā sāk domāt. Jā, jā. Tev paveicās, tu esi pirmais. Man reāli paveicās, es pirmais, kurš domā un atbildēt uz to. Nē, bet pirmais, kas tev nāk prātā. Man ir tāda klāde, apmēram, šitādā biezumā. Jā, nu, tā jā, jā. Viņi, protams, nav uzrakstīti, bet es tā domāju, ka tur ir visas tās lietas, kuras es ļoti gribētu izdarīt. Bet, es nezinu, iespējams, tas skan nedaudz banāli vai klišīgs, bet es godu vērts gribētu to, es gribētu sasniegt savā dzīvē tādu punktu, kur es varētu sev pāri nenodarot, palīdzēt pēc iespējas vairāk cilvēkiem. Vienalga kādā veidā tas, lai kā tas arī būtu. Tas ir īstenībā tas, ko es visu laiku centies darīt ar to savu muzicēšanu, cik nu tas ir iespējams. Nezinu, jā, nu iespējams, ka tas skan mazliet banāli, bet godīgi sakot, tā tas arī ir. Es nezinu, jo kā visur, kur es gribētu aizbraukt, es varu aizbraukt. Agrāk vai vēlāk to noteikti var izdarīt, ko es gribu vēl, nu... Es esmu mīlēts, es mīlu, es nezinu, vairāk, ko vēl vairāk var vēlēties. Nu, tā kā palīdzēt pēc iespējas vairāk. Ļoti labi, tas diezgan cēls mērķis patiesībā, uz ko tiekties savā dzīvē. Vai ne? Darot to un kļūstot vēl lielāk un piepūsties tā kā balonam vai palīdzībā, vai ne? Nu, tas jau vēl bīstam ir piepūsties tā kā balonam. Nē, nu, ja tu zini, ka neuzsprāks, vai ne? Kad tu zini, šis ir tavs limits, te tu esi, vai ne? Jā. Es aizdomājos, kā tas ir, jā, tas pa to cēlumu, jo es tāds baigi cēlies cilvēks nejūtos, tā kā. Bet tā, tie mani mērķi ir apmēram tādi, tā kā. Tā bišķi dīvaini, vai ne? Nē, kāpēc dīvaini? Viss ir tieši tā, kā ir dīvaini, ne dīvaini. Mēs jau paši pieliekam to plus vai mīnus zīmi klāt kaut kādām lietām, ko mēs vēlamies darīt, vai ne? Un tālāk jau, lai mūs vērtē no malas, nu? Jā, fakts, lai vērtē no malas. Visi tie, kas skatā. Jā. Un visi tie, kas arī mūs dzird, klausās, tepat atrodas doma laukumā.
Jā. Ah, jā, tā vēl ārā cilvēki arī dzird. Nu jā. Nav tā, ka mēs... dzird, ko es te filozofēju, ja? Bet ļoti labi, ļoti labi. Naktis, super, čau visiem ārā. Naktis tam ir domātas, Andi Grīva. Naktis jā, tam ir domātas. Tā. Es zinu par tavu profesionālo darbību. Tu esi sācis darbu pie jauna, pie jaunas programmas. Jā. Tā būs politromantiska programma, politromantisks solo. Ko sasodīts nozīmē politromantisks Tas ir patiesībā mēs par to jau runājam šobrīd. Politromantiskās, tās ir visas tās lietas, kur dalās viedokļi. Tas ir tās lietas, par kurām viedokļiem dalīties nevajadzētu, bet viņi tomēr dalās, un tad viena daļa to viedokļi ir tādi, kur romantizē to problēmu, otra atkal ir tādi, kur to lietu politizē. Un starp šīm lietām ir arī tās pašas cilvēcīgās beigas, nezinu, tas varbūt vienlīdzība, sieviešu alkoholisms, vīriešu alkoholisms, atkarības kā tādas. Lietas, par kurām cilvēki sāk runāt, bet tad, kad tās sarunas aiziet, tad viņas aiziet vienā vai otrā gultnē, vai nu romantiskajā vai politiskajā. Un līdz ar to es domāju, ka tās tēmas, kuras man šobrīd ir aktuāls, tās es savādā kaut kā nemācēju nosaukt, ka viņas ir politromantiski. Ir forši, tu esi atradis savu ceļu, pa kur doties, pa kur iet. Es tā domāju, politromantiskajā. Tas neapšaubām. Neskatoties uz to, ka te kaut kur sēdēja viens lietuviešu dibens jau šodien, tad es iesēdīšos tajā pašā vietā, kur man ir iesildīt. Tas politromantiskais nav par kaut kādu iekšējo vai ārējo politiku, kā tādu valstisko vai nevalstisko politiku. Tas ir vairāk vai mazāk par globālo un galvpolitiku. Es nezinu, kā lai to nosaut. Bet izklausās labi. Man prieks dzirdēt, ka tev patīk tos piegājiens, Klau. Tā, mums ir jāizdomā fix pēc pāris sekundēm, kas būs tas, ko mēs teiksim Latvijas televīzijas pirmā kanāla skatītājiem, jo pavisam drīz mums jāsaka? Mums ir jāsaka kaut kas... Kaut kas forši. Apsveikums, tā kā... Vai kaut kāds labvakar? Hei! Labvakar! Es jau trenējos šobrīd. Es šobrīd trenējos teikt labvakar. Labvakar, Latvijas televīzijas pirmā kanāla skatītāji. Labvakar jūs mājās. Labdarības maratons kārtējo reizi ir iesoļojis iekšā pie jums, jūsu virtuvēs, jūsu viesistabās. Kāds no jums pēkšņi ir pārsteigts par to, hei, kas tad, nu, kā tad es gaidīju to seriālu? Nē. Tagad līdz 23. Jā, kalendāra arī tas sanāk. Līdz 23. decembrim naktīs pēc 11. reizēm maz drustiņu vēlāk. Labdarības maratons dod 5 tradicionāli, jau tiekamies atkal šeit. Mani sauc Magnus Seriņš, man ir pirmā nakts, nākamās naktis maniem kolēģiem, bet es neesmu studijā viens, tie, kas klausījās radio ēterā, tiem ir pilnīgi skaidrs. Mēs ar Andi Grīvu šeit jo ļoti jauki runājam par dažādām tēmām, un jūs esat trāpījuši. Labvakar, Andi, arī televīzijas ēterā. Labvakar, mīļie televīzijas skatītāji. Sen gaidīšo mirkli, kad varēšu to pateikt. Priecīgus jums pirms svētkus. Lieliski. Es domāju, ka mums ir jāmetās iekšā tavā daļradē kompozīcija, ko visi zina. Visi zina? Nu, man gribētu domāt, es pateiktu vadiņi, man pateiktu pretī Andis Grīva. Es pateiktu Andis Grīva, man pretī pateiktu vadiņi. Nu, ja mēs spēlējam tādu spēli. Super, jo patiesībā tā tas arī ir, jo šī te dziesma tiek atskaņot pēc 10 gadu pārtraukuma pirmo reizi pēc baibiņas pieprasījuma. Oh. Un mans draugs Dagnis teica, ka, nevajag. Nu jā, kā tad cilvēks zinās, par ko ir runa? Lieliski, Andi, lodzo. Ņem savu stroķi un aiziet. Es vēl pārstāstu cilvēkiem parunā, jo es kamēr pieslēgšos, tikmēr paies apmēram 30 sekundes. Jo tas vēl tik ātrs process. Dotajā mirklī. Tā. Vādiņi. Nu jā. Šī ir jauna versija dziesmai. Skatoties tikai uz no meiteniem, launi šķērso gaiteniem. Noņem loga rokturi un attaisi to kasti. Cik neparasti tā meitene ar.
tev saka, lai tak stāsti. Kā tu domā, kas te būs, vai pietirs mūs, ja savienosim vadiņus? Kā tu domā, kas te būs, vai pietirs mūs, ja savienosim vadiņus? Kā tu domā, kas te būs, vai pieķers mūs, ja savienosim vadiņus? Kā tu domā, kas te būs, vai pieķers mūs, ja savienosim vadiņus? Paskat, paskat, milzīgas digitālas ovācijas. Andi, šis bija jauki, mēs visi bijām pelnījuši dzirdēt vadiņus. Man prieks. Jaunās skaņās. Kā ar vadiņiem pirms Ziemassvētkiem, vai visi vadiņi ir savienoti tā, lai viss būtu smuku un iziet pa pirmo? Tas sajūta ir tāda, ka jā, tikai tas, ka līdz galam nav savienots tas, vai tie Ziemassvētki paši notiks šinī pusē vai tanī pusē robežai, kur es dzīvoju. Tātad Lietuvā vai Latvijā, to mēs vēl neesam izlēmuši līdz galam. Bet tas ir pateicoties maniem vecākiem, kuri es ceru, ka skatās televīziju šobrīd un pieņems lēmumu doties uz Kauņu jau šovakar. Redzēji, tas ir spiediens, pareizais spiediens, manuprāt. Vecāk klausēties, esiet, ja? Esiet lādzīgi pret Andi, viņš ļoti grib Lietuvā svinēt, ja? Ej, Andi, otrā kompozīcija no tevi šovakar noslēgumā mūsu pirmajā tikšanās reizē, un es ticu, ka arī ne pēdējai reizē, Euthanasia 42. Jā. Diezgan jaudīgs nosaukums. Mēs par eitanāziju pirms mirkļa ar Ventu Sīli runājām. Jā, šis gan ir nedaudz pārnestā nozīme, bet tas ir tieši par to pašu politraumatisko situāciju, par kuras runāju pirms tam. Un 42, ja tu esi skatījies Hitchhiker's Guide to Galaxy, tad tā ir, tas cipars nozīmē atbild uz visu. Un 42, tas arī nozīmē kā, nu, diviem. Mm-hmm. Un šīnī gadījumā tas ir par tādu vecu labu pāri, kur ir demokrātija un kapitālisms. Līdz ar to, tas ir par to, kā man liekas, kā tas viss izskatās. Un tad, kad tu izdzirdēsi to dziesmu, tad iespējams tu sapratīsi vēl labāk, ne tikai tu, bet iespējams arī visi pārējie klausītāji sapratīsi vēl labāk, ko nozīmē politromantisks manā izpratnē. Lieliski, Andi, milzīgs tev paldies par iespēju jau ieklausīties tavās domās un tavā pārliecībā par to, kādai ir jābūt pasaulē lielāko laimi tev. Paldies tev un arī tev priecīgas svētkus un arī jums visiem skatītājiem priecīgas svētkus. Tad klausamies dziesmi, atgriezīsimies aiziet, spēlēš, jā? Aiziet. Okay. Andis Grība, dāmas un kungi, te pats stikla studijā Doma laukumā. Labdarības maratonā dot 5.
pavisam jau gandrīz jau gatavs. Tagad es būšu pavisam gatavs. Speed up, you will see it.
Šis bija skaisti. Andi. Paldies, mīļš. Paldies, mīļš. Paldies tev. Prieks iepazīties un prieks par akciju. Pirms tu dodies, Aivis izmantoja iespēju. Andi, kāpēc Lietuvā Ziemassvētkus? Trīs vārdos. Es dzīvoju Lietuvā. Es lielāko daļu savu laiku pavadu tur šobrīd. Tur ir mana bāze, jo es mīlu Lietuvieti. Re kā tas ir gadījies. Andi, milzīgs tev paldies. Čau. Paldies tev. Piedalies sabiedrisko mediju labdarības maratonā Dot 5. Tavi 5 eiro būs viena šķidrās pārtikas ēdienreize cilvēkiem, kuri paši vairs paēst nevar. Ziedo ar dziesmu.